Re! Viss ēters ir te! Un par Ukrainas kara bēgļu izmitināšanas iespējām Latvijā, tiepat Rīgā, arī turpmākajās minūtēs runāsim. Ja mēs sazināmies ar mūsu kolēģi, Madaru Līcīti, viņi ir devusies uz kongresnām. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šeit kongresa namā tiek atvērts šodien pulksten 9:00 palīdzības centrs Ukrainas bēgļiem un sarunājumos pievienojas centra vadītājs Raivis Knoks. Raivis Knoks, labrīt. Labrīt. Bet kādu palīdzību šeit varēs saņemt? Lai efektīvāk koordinētu palīdzības sniegšanu Ukrainas iedzīvotājiem un viņu ģimenes locekļiem šodien kongresa namā tiek atvērts tātad Rīgas atbalsts centrs Ukrainas iedzīvotājiem, kurā vienkopu strādās gan valsts, gan pašvaldības institūcijas, tādējādi nodrošinot atbalstu koordinētu un vienotu pēc vienas pieturas aģentūras principa. Tātad kādus pakalpojumus šeit mēs saņemam? Šeit vienkopu strādās tātad valsts robežsardze, kas nodrošinās personu dokumentu pārbaudu, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests, kas sadarbībā ar civilās aizsardzības komisiju risinās jautājumus par personu izmitināšanu, pilsonības migrācijas lietu pārvalde, kas konsultēs un pieņems pieteikumus uz vīzu noformēšanu. Tāpat tās centrā strādās nodarbinātības valsts aģentūra, kas konsultēs par nodarbinātības un darbā iekārtošanās jautājumiem. No pašvaldības institūcijām centrā darbosies labklājības departaments un sociālais dienests, kas sniegs visu veidu sociālo palīdzību, pārtikas paku izdali, tā skaitā arī tehnisko palīgu līdzekļu noformēšanu nepieciešamības gadījumā. Tāpat centrā darbosies izglītības kultūras un sporta departaments, kas konsultēs un pieņems pieteikumus par izglītības pakalpojumiem, attālināti caur labklājības departamenta speciālistiem centrā varēs arī saņemt konsultācijas no Nacionālā veselības dienesta par ģimenes ārstu pieejamību un piemeklēt ģimenes ārstus personām. Meitenes baltos galātņos, tas nozīmē, ka šeit varēs arī saņemt arī uz vietas medicīnisko palīdzību. Šeit darbosies arī, tai skaitā, arī veselības centru apvienība, kas nepieciešamības gadījumā nodrošinās gan vakcināciju, gan testēšanu COVID-19 un nepieciešamības gadījumā arī medicīnisko palīdzību. Sakiet, vai šo centru nākt arī cilvēki, kuri vēlās palīdzēt bēgļiem? Lai šī palīdzība būtu vienota un koordinēta personām, rīdziniekiem, Latvijas iedzīvotājiem, kur vēlas palīdzēt Ukrainas situācijā un Ukrainas iedzīvotājiem, es aicinātu tātad apmeklēt tīmekļu vietni palīdz Ukrainai.lv un šajā vietnē arī vienkopus tiek apkopota visa informācija no privātpersonām par palīdzības iespējām un tādā veidā arī viņa koordinētāk sasniegt šo mērķi. Kāds būs centra darba laiks un cik ilgi jūs strādāsiet? Centra darba laiks būs katru darba dienu no 9 līdz 18. Un cik ilgi mēs strādāsim, tas viss ir atkarīgs no kā attīstīsies situācija, bet noteikti tik ilgi līdz tas būs nepieciešams šiem te Ukrainas iedzīvotājiem, kuri ir ieradušies Rīgā. Tiekšu jums paldies par sarunu un piebildīšu, ka pirmie cilvēki jau šeit ir atnākuši un gaida rindā centra atvēršana. Un tagad kolēģi vārds jums. Paldies, Madara Līcīte. Tātad Rīgas kongresa namā šodien darbu sāk vienotais atbalsta centrs Ukrainas iedzīvotājiem, kas devušies kara bēgļu.